Re, viss ēters ir te! Par spīti skaļiem draudiem pamest darbu un brīdinājumiem, ka nebūs, kas strādās skolās un bērndārzos, pašlaik prasības vakcinēties dēļ atlūgums iesnieguši pavisam maz pedagogu. Un daudz no viņiem tomēr izlēma par labu Covid potē vai nogaida, ka tiks atstādināti. Latvijas televīzija aptaujāja 10 lielāko pilsētu izglītības pārvaldes un tās esošo situāciju pagaidām vērtē kā labu. Tomēr pilnīga skaidrība būšot vien pēc vairākām nedēļām un vairāk par to stāsta Vita Anstrate. Ar Rīgas Juglas vidusskolas sporta skolotāju Argiti Kučāni tiekamies skolas sporta laukumā, kur aizrit viņas ikdienas darbs. Vēl pirms gada, bailēs no Covid-19, Argita vēlējusies vakcinēties, taču ar laiku nākusi pretēja pārliecība. Vakcinēties viņa neplāno un attiecībā uz darbu gaida. Kas būs, tas būs. Mans organisms ir tik spēcīgs, un es jūtos vesela un laimīga, un es neesmu nekad vakcinējusies pret gripu vai tāda veida līdzīgām saslimšanām, un es neuzskatu to par vajadzību. Līdz ar prasību vakcinēties, lai varētu strādāt, daudzi pedagogi tomēr ir devušies vakcinēties, un izglītības darbinieku vidū vakcinācijas aptvere pieaugusi līdz 87%. No otras puses vēl aizvien 13%, jeb gandrīz 11 tūkstoši izglītības iestādēs nodarbināto nav vakcinēti. Un trauksmi par to ceļ skolotāju arotbiedrībā, kur rēķināts, vismaz 1000 no viņiem varētu iesniegt atlūgumus līdz 15. novembrim. Tās radītu reālas grūtības izglītības procesa nodrošināšanā. Tas ir skaidrs, ka tas būs sloks. Tiem, kuri paliks strādāt, tas ir skaidrs, ka daļa skolas būs spiestas attālināti, īstenot noteiktus mācību priekšmetus. Un tas ir skaidrs, ka daļā pirmskolas izglītības iestādēs kādas grupiņas būs jāslēdz. To, ka būs šie atlūgumi, tas ir skaidrs. Skolēnu brīvlaika pagarināšana un līdz ar to iespēja pagarināt. Gaidām strādāt attālināti, kā arī dotais laiks, lai tomēr dotos saņemt poti, daļu vēl attur no darba attiecību galīgas pārtraukšanas. Ļoti daudzi, tāpat kā skolotāji Juglas vidusskolā, paši atlūgumus nesniegs sagaidot, kad tiks atstādināti. Kartē varam redzēt, ka arī pašvaldībās, kurās strādās simtiem un tūkstošiem pedagogu, darba attiecības līdz šim pārtraucis vien retais. Jelgavā saņemti 6 atlūgumi, Jēkabpilī, Ventspilī 3. Citur pa vienam vai nevienam pagaidām. Es sapratu, ka nav nekādas problēmas. Tā ir tā pati vakcīna, tāda pati kā visas pārējās. Un turklāt tā situācija nebūtu neuzlabosies, un tāda viņa būs visu laiku. Nu, mēs būsim tā pati spiesti. Lai darbotos, iet uz priekšu, vakcinēties. Piemēram, Jēkabpilī uzskata, ka vairākums vakcinēsies, bet ar piesardzību uz tuvāko nākotni raugās Ventspilī un Jelgavā. Tur abās pilsētās vairāki 10 un pat 100 pedagogu vakcinēties nevēlas. Vēl daļa paņēmuši slimības lapas, un pašvaldībās jau meklē plānu B. Skolotājiem palielināsies darba slodze, nenoliedzami būs virsstundas. Mēs redzam, ka tās būs reāls virsstundas. Jūs saprotot, ka šī situācija noteikti beigsies, būs problēmas ar to, kas strādās. Mēs esam arī konsultējušies ar augstskolām, mēģinot piesaistīt papildus lektorus no šiem te īpašiem priekšmetiem matemātika, fizika. Diemžēl pagaidām arī tur šī situācija nav pārāk cerīga, ka būtu kaut kur rezervē augstskola pasniedzēja, kas varētu nākt skolām talkā. Tikmēr skolotāja Argita Kučāne vēl cer, ka varēs strādāt savā jomā, ja ne tagad, tad tuvākā nākotnē. Ceru uz to, ka viss mainīsies, jo man darbs patīk, un es vēlos arī šeit turpmāk palikt un strādāt. Un ka kaut kādas manipulācijas ar savu ķermeni būs brīvprātīgas, nevis piespiedu. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.